Dažāda vecuma un dzimuma cilvēkiem, kuriem dažādu iemeslu dēļ ir parādījies kāds iztrūkstošs zobs vai pat vairāki, nāk saskarties ar lēmumu pieņemšanu, kādu dabiskā zoba aizstājai izmantot. Aizvien populārāki kļūst zobu implanti. Implants pats pa sevi ir zoba sakne. Un implantoloģija tas nozīmē tā implanta ievietošana kaulā. Tātad, principā, implantoloģija ir pati procedūra un implants ir mākslīgais zoba saknes aizvietotājs. Tajā brīdī, kad mēs kaut kādu iemeslu dēļ zaudējam zobu, mēs varam viņu tagad aizvietot ar atkal jaunu zobu, bet kas tagad nebūs balstīts uz saknes, dabiskas saknes, bet gan uz mākslīgu implantu. Pasaules līmeņa praktizējošā zinātniece stomatoloģijā doktore Alēna Butkeviča studējusi un savu doktora grādu par tēmu zobu implantu biomehānika ieguvusi pasaules slavenajā Bostonas universitātē Amerikā. Iegūtā pieredze un zināšanas tiek pielietotas doktora Alēnas Butkevičas zobārstniecības praksē Rīgā. Implantu ielikšana aizņem pie labas plānošanas 10-15 minūtes. Implanti jau kaulā 95-98% gadījumā. Mēs zinām, ka implanti ieaug kā no maziem bērniem, tā līdz vecākiem cilvēkiem. Implanta ielikšana pacientam nesāp. Ja? Tātad tas šausmas, ja, ka implanta liks un toņās būs galva nost, tas ir tāds jau pagātnes stāsts. Kāpēc implanti ir labi? Nav jāslīp pie blakus esošie zobi. Implants uz viņa kronīti stāv un izskatās tieši tāpat kā dabisks zobs. Viņi ļoti estētiski. Viņi ir viegli kopjami. Viņi tāpat kā var ar zobdiega, zobbirst, viņi ar ko neaišķirās. Cilvēkam nav jāmokās ar kaut ko, kas ir jāizņem ārā, kaut kas tur var kustēties, kas tur var vairāk vai mazāk bojāties. Implanti ir diezgan stabili. Kas ir labi, ka nav jātais trīs vienību tiltiņi. Paiet 10 gadi, un pieņemsim tā smagana sāk atkāpties. Un ja smagana atkāpjas pie zoba, tad zoba kakliņš redzams. Jā, dzeltenāks, jā, neglītāks. Ja pie implanta atkāpjas smagana, ja, tad tas parādās melns titāns pēc 10 gadiem, pēc 15, ja pacienti nav apmierināti. Tad iet runa par to, lai tas implants kalpotu 15-25 gadus. Uz implanta ir uzlikts keramikas kronītes, un viņam keramika nošķēlusies. Tad ir nošķēlusies vienam kronītim, mēs viņu noņemam, sataisam un atliekam atpakaļ. Un tas ir vienkārši. Ja kaut kas ir liels garš tilts un kaut kas ir nošķēlies, tad mums ir viss jānoār. Ar ko vēl ir labs implants? Ar to, ka, ja agrāk trūka, piemēram, viena zobas vai kāds estētiskā rajona priekšzobas, ja, tad bija jānoslīp pie divi blaku zobi. Un tas nozīmē, ka nu, slīpēšana zobam ir neatgriezenisks process. Mēs negribam slīpēt zobus. Mēs gribam paturēt savus zobus vispār tik ilgi, cik mēs varam paturēt, jo tas ir labākais, kas ir. Lai zobu implants pilnvērtīgi iedzīvotos un kalpot ilgstoši, tam ir jānodrošina pietiekams kaulu daudzums visos virzienos. Ļoti būtiski, lai implants būtu no visām četrām pusēm nostabilizēts ar kaulu vismaz 2 mm platumā. Tas ir ļoti svarīgi. Kas nosaka, kur būs implants, ir protezists, tas, kas izgatavo virsbūvi. Jo viņš zinās, kur viņš liks košanas slodzes. Vēl ir būtiski saprast, ka uz implantiem var balstīt ne tikai kronīšus, bet arī vecākiem cilvēkiem platis, kas neturās, ir sevišķi apakšžoklī. Tad var ielikt divus implantus, un tā plata, uz kuras tādām tā kā kņopēm turēsies tā plate, un tas ir fenomenāli. Tas nav tik pārāk dārgi, nav jāliek lieki kroņi, bet to plati var smuki piestrādāt, un viņi ir klakts, viņi uznāk, un tad nevajag ne līmes, neko. Tu vienos priekos var dzīvot. Implants ir labākais, un implants jau ir pierādījies, ka viņš stāv cilvēkiem jebkurā vecumā, nav nekādu vecuma ierobežojumu, un pamatā nav arī nekādu slimību ierobežojumu. Liels ieteikums ir tiem, kas nevēlās pārāk tērēties kopiet savu zobus. Tas ir tas labākais, ko es varu pateikt. Ja? Tas daudz aizsargā un daudz ko izdara, un tas ir ļoti svarīgi.